Mācību stundas, darba sapulces un pat tikšanās ar draugiem platformā Zoom nu kļuvusi par mūsu ikdienu. Ilgstoši uzturoties iekštelpās un vairākas stundas veroties viedierīču ekrānos, cilvēki sākuši novērtēt tikšanās iespēju klātienē un arī dabu. Tā dzīst gulbenieši, kuri nedēļas garumā jauniešiem piedāvā dabas izpētes un mākslas darbnīcas piezūmojam zaļo. Mēs domājam, ka bērniem mēs varam vasarā piedāvāt piezūmot, pietuvoties zaļajam, īstajai dabai, īstajiem cilvēkiem. Mums ir ekodrukas darbnīca paredzēta, kur mēs izmantosim augus, lai iegūtu nospiedumus uz papīra. Tad mēs taisīsim monotīpijas darbnīcas, kas ir viena no grafikas tehnikām, kur arī mēs izmantojam augus, lai iegūtu skaistu zīmējumu. Cienotīpijas darbnīca ir viena no senām fotografijas tehnikām. Lasīsim augus un mēģināsim viņus tādā fotografikā attēlot. Tad mums būs skanografijas darbnīca, kurā mēs izmantosim tādu modernāku tehnoloģiju, ar skaneru palīdzību mēs iegūstam attēlu. Savukārt dienā, kad viesojamies Gulbenē, norit ornamentu darbnīca, izmantojot novadnieka, mākslinieka Jūlija Madernieka veidotos rakstus. Būtiski, ka to veidošanā viņš iedvesmojās no dabas. No sākuma, jā, mēs atrodam pašus labākos dizainus, kā mums patīk, no tiem pašiem dizainiem tur būtu kaut ko vēl izgriežam. Un tad mēs visu saliekam un tad liekam cepētināties. Protams, jābūt rūpīgi jāskatās, lai plēvēs nav burbuļi, jo pirms burbuļs uzsprāks, un tad tas zīmējums tiek sabojāts. Un tad jābūt rūpīgi. Ļoti pacietīgam jābūt šodien. Es labāk nāk, tu tāds, ka vienam pašam mājā tas nav interesants, tā vienkārši klusumā sēdi, tur nevienu nekomunicē, un tas ir diezgan garlaicīgi. Pagaidām es improvizēju, un tad es skatīšos, kā iznāk kaut ko likt klāt, kaut ko nē. Šoreiz man vairāk kā dizaina ideja radās kā pļava šī būtra, tā pati tā zāle, puķītes. Pieneņu pūks, kaut kāda tur cits vēl kaut kas aug, tā pašā pļauta. Iekšā, tāpēc, ka vienmēr stilīka krūzē kaut kas iekšā. Kā atzīst uzrunātās mākslas skolas audzēknes, attālināti, lai arī cik grūti tas nebūtu, mācīties var visu, taču radīt mākslu ir teju neiespējami. Man jau bija jātais diplomu darbs caur Zoom, skolā vispār nebija, un tas vispār bija šausmīgi. Mākslu zīmē, kaut ko caur Zoom, atrādīt ar skolotājiem, vispār ir briesmīgi. Tā kā tad, nezinu, tā kā tad strādniekam jāatrādās. Un tā. Mēs jau neesam strādnieki, mēs esam animātori, mākslinieki, zīmēt mākam un tā. Un tas tā galīgi. Zooms priekš mākslas galīgi nav. Mēram, kūgu, kur tā kā formas bija jāzīmēs trīs stūri. Ja skolotājs nepaskaidot, tu nezinu, vai tev ir pareizi izdarīts, vai tev ir pareizās proporcijas. Tas pats bija diezgan traks, daudzreiz negribējās neko pilnībā darīt. Tāpēc, ka citu nav, teiksim, tā nav tās iedvesmas neko darīt. Mēs varam tikai runāt Zoomā. Mēs nevaram palīdzēt praktiski. Un kas mākslā bez praktiskā jau ar runāšanu vien ir par maz. Mums ir pilnībā jāpārkārto viss tas, ko mēs līdz šim esam darījuši. Un rezultātu mēs, diemžēl, tādu nevaram sasniegt kā klātienē. Projekta noslēgums, izveidojot brīvdabas izstādi no darbnīcās tapušajiem darbiem, plānots augusta beigās Vecgulbenes muižas parkā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RetTV.